Jūlijas sākumā 13 reģionālās slimnīcas parakstīja atklātu vēstuli, kurā atbildīgās personas aicināja pievērst uzmanību situācijai, kas izveidojusies Latvijas reģionos. Nepietiekama finansējuma situācijā, lai arī veselības aprūpē valsts papildus izdalīs 7 miljonus latu, reģiona slimnīca saņems tikai 1 miljonu. Paskaidrojums mediķi gaida no Nacionālā veselības dienesta. Slimnīcu vadītāji bija diezgan sarūktinājusi pēc šīs tikšanās, jo nekādi skaidri risinājumi no veselības dienesta puses netika piedāvāti. Mūsu prasības par to, kad ir jāpalielina tarifi, ka jāsamaksā par paveikto darbu, tā arī netika uzklausīts. No reģionālajām slimnīcām tiek gaidīta ekonomiska attieksme, piemēram, samazinot dienu skaitu, kurās pacienti atrodas stacionārajā aprūpē. Ziemeļkurzemes reģionālai slimnīcai nākas šos ieteikumus ievērot. No veselības ministrijas puses, no nacionālā dienesta puses tiek veikti visādi instrukcijas par to, kā pacienti būtu jāhospitalizē, kad viņi slimnīcā jāuzņem ir mazāk, jāpiedāvā ārstēšanās observācijas palātās dienas stacionārā. Arī to mēs visu esam izpildījuši, un mēs arī redzam uz mūsu Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīcā, kā tas notiek, kad mēs gan observācijas palātās uzņemam pacientus, gan dienas stacionārā, bet joprojām tas pacientu skaits, ko mēs ārstējam, tomēr kaut nedaudz, bet tomēr ir lielāks nekā valsts ir paredzējusi. 1 miljona papildus finansējums neatrisinās situāciju. Vidēji reģionālajām slimnīcām līdz gada beigām pietiek finansējums tik vien, lai stacionārā uzturētos 2 vai 3 pacienti. Un no miljona Kurzemē ir tikai 56 tūkstoši rindu mazināšanai. Mūsu slimnīcai konkrēti 23 tūkstoši latu, bet tas nav tikai Ventspilī, tas ir arī Talsiem. Par šo finansējumu mēs varam rindu samazināt ļoti minimāli. Un šobrīd jau mēs izskatījām valdē šo jautājumu, kad faktiski līdz gada beigām finansējums ir nepietiekams, lai mēs varētu nodrošināt valsts apmaksātas magnētiskās rezonanses pakalpojumus. Faktiski šī kvota mums 5. novembrī beidzās, un līdz gada beigām mēs būsim spiest šo pakalpojumu piedāvāt tikai par maksu. Vēl sarežģītāka situācija veidojas plānveida ārstēšanai medicīniskajā stacionārā. Ja nevar pacientam palīdzēt diennakti stacionārā, tad kā alternatīva šis dienas stacionārs, bet dienas stacionāram šis finansējums arī jau šobrīd mums ir pārtērēts. Tas, kas ir iedots kā papildus, nesec absolūti to darbu, ko mēs esam veikuši. Mēs būsim spiest arī krietni ierobežot šeit sniegto pakalpojumu apjomu un varēsim pacientiem palīdzēt tikai janvārī. Liekas, ka Veselības aizsardzības ministrija vēlas, lai ārstēšanās notika tikai galvaspilsētā vai arī 100% tiktu apmaksāta no katra personīgās kabatas. Kuluāros izskan tādas baumas par to, ka stratēģija varētu būt tāda, kad slimnīcas ir tikai Rīgā un atbalsta punkti Liepājā un Daugavpilī, bet mēs esam kategoriski pret šādu pieeju, jo tas nav pieejamības jautājums vairāk iedzīvotājiem, kas dzīvo reģionos, tomēr katrā bijušajā rajona centrā ir jābūt slimnīcai un ambulatoram centram, kur iedzīvotājiem sniegt šo palīdzību. Latvijas reģionālajās slimnīcās ir ieguldīts nemazums līdzekļu, un tagad tās nāksies slēgt. Mēs redzam, ka tomēr valdība spēja rast 50 miljonus latu ieguldīt Liepājas metalurgā, un mēs redzam dažādas citas aktivitātes, kur tomēr ir šī nauda, ko var novirzīt, un mūsuprāt, tomēr mūsu iedzīvotāju veselībai tas ir primārāk novirzīt šo finansējumu, jo tie, kas mēs vēl esam šajā valstī palikuši, lai mēs būtu darbspējīgi, lai mēs nestu nodokļus mūsu valstī. Finansējums mazajām slimnīcām nepieciešams jau šogad. Slimnīcu pārstāvi ierosina dalīt pēc principa nauda seko pacientam. Mazās reģionu slimnīcas cer, ka tās kāds uzklausīs. Gonda Pornieca, Ķemstaksa Gānskina, Žodziņš, Kurzemes televīzija.